valstī, kur ir geogrāfiski nolikta pie jūras, un jūrā mūsu Latvijas valstī ir lielākā un garākā robeža, būtu ļoti dīvaini, ja Latvijas aizsardzības spējās nebūtu milzīga, nozīmīga loma Latvijas jūras spēkiem. Šī Latvijas brīnumainā sajūta ir jūras spēkiem piemītoša, par ko ir teicis arī Krišjāns Valdemārs, un par ko mēs vienmēr esam lepojušies, ka latviešos ir šī jūras dvēselē, un tāpēc latvieši ir devušies jūrā un dosies, un tāpēc mums ir savi jūras spēki, kuros dien abrīnojamie cilvēki tādā veidā kalpojot Latviju. Lepns, un es jūtos gandarīts. Gandarīts ne tikai par to, ka mums ir tāds kuģu skaits, bet arī par to, ka cilvēki, kuriem bija uzticēts organizēt šo parādi un nodrošināt, lai ministrs varētu viņu pienācīgi pieņemt, es domāju, ka viņš bija norisējis ļoti veiksmīgi.